Neikena kalna estrāda dikļos veidota līdz šim neierastā manierē. Savdabīgās auras dēļ dēvēta arī par dabas koncertu zāli. Tā būvēta amfiteātra stilā, kur vietas un unikālās akustiskās īpašības pastiprina blakus esošā upe. Tā īpaša arī ar koka konstrukcijām, parka stādījumiem, terasēm un nogāzēm, kur izmantoti tikai dabīgi materiāli. Estrādes būve tikusi konkursa gada labākā būve Latvijā 2014 pusfinālā, nominācijā Ainava, un šobrīd notiek žūrijas novērtēšana. Tiek vērtētas ļoti konkrētas lietas, un par katru kritēriju tiek likti punkti. Un es ļoti pacentos, lai būtu šogad žūrijā kompetenti, nopietni, profesionāli būvnieki, cilvēki, kuri saprot, kā tautā saka, kas saprot to drēbi, kas arī var novērtēt šo te paveikto gan arhitekta ieceri, gan kā būvniekam ir izdevies viņu realizēt. Konkursa komisija, apmeklējot objektu, bija patīkami pārsteigta. Kā estrādei patīkami atrasties kā ziemā, tā vasarā. Ir daudz skaistas estrādes. Es esmu pēdējā gada laikā arī papētījusi, kādas estrādes ir Latvijā radušās pēdējā desmitgadē varbūt. Un daudzas varētu saukt par īpašām, bet tieši šāda vēsturiskās vidas Un arhitektūras un dabas saskaņu es neesmu redzējusi. Jā, vairāk es esmu redzējusi, kā cilvēki ir radījuši vietu, kur uzstāties koriem, teātriem vai kur notikt zaļumballēm, bet šādu harmonisku objektu, kurš pat bez koncerta ir brīnumaina vieta, kur uzturēties un dabā klausīties. Tādu neesmu redzējusi, jā. Estrādes atrašanās vieta nav nejauši izvēlēta. Tā saistīta ar vēsturisko kultūras mantojumu, un to var uzskatīt par dziesmu svētku šūpuli. Pirmkārt, tā ir šīta vēsturiskā vieta, tieši dikļi un šis te Neikena kalniņš, kas arī vēsturiski šeit ir visu laiku bijis, un arī kaut kurš ļoti tuvu arī šie pirmie dziedāšanas svētki šeit notika. Un tā izšķiešanās bija par to, ko mēs darām, vai mēs nedaudz tā kā uzpušinām un pielabojam to ļoti sen uzbūvēto estrādīt, varbūt kaut kādu naglu piestam klāt vai kaut ko pārkrāsojam, jeb būvējam konceptuāli pilnīgi kaut ko jaunu. Un tad, es domāju, grūtākais posms bija tieši norientēties, kādā veidā, uz kuru pusi tas viss notiksies un kāds būs, un arī saskaņot kopā ar šo dabas aizsardzības inspekciju, kur mēs nedrīkstējam Neikena kalnā rakt un kaut ko darīt, tā kā tas viss salieko to kopā, es domāju, sanāca pietiekoši labs risinājums. Gada labākās būves konkursa uzvarētāji tiks paziņoti marta beigās, bet paša konkursa galvenā būtība ir veicināt profesionālo izaugsmi un darba kvalitāti nozarē. Šogad mēs nolēmām, ka kārtējo gadu rīkojot šo skati, mums ir noteikti jāceļ šī kvalitātes latiņu uz augšu. Jo negatīvais fons, kas mums būvniekiem ir, mēs visi zinām, kāda ir iepriekšējais un vēl atpakaļ gads bijis, nav veiksmīgs, bet ja mums ir bijuši būvniecībā neveiksmīgi brīži, tas nenozīmē, ka visa nozare ir tāda. Ja? Taisnu otrādi nozarē un būvniecībā ir ļoti daudz pozitīvi piemēri, ļoti daudz labi uzbūvēti objekti, kvalitatīvi objekti, neskatoties uz to, ka mums ir bijušas grūtības un pārdzīvot krīze, neskatoties uz visām šīm negācijām, būvnieki ir arī pastrādājuši ļoti labi, un mūsu pamatmērķis ir šos labos darbus apzināt, novērtēt un sabiedrībai parādīt. Konkursa fināls notiks 28. martā, veidojot konferenci par būvniecības kvalitāti un drošību.